Labdien! Ja cilvēks tīši grēko, kas ar viņu var notikt? Tātad, cik tas ir bīstami? Šī rakstuvieta, kuru mēs šodien lasīsim, iespējams priekš daudziem, ir grūti saprotama un ir dažādi teologu spriedumi, bet es gribētu pateikt to, kā Dievs man to atklāja. 10. Nodaļā no 26. Panta ebrejiem rakstīts, jo ja mēs pēc patiesības atziņas saņemšanas tīši grēkojam, tad neatliek vairs upuris par grēkiem, bet gan briesmīga tiesas gaidīšana un uguns karstums, kas aprīs pretiniekus. Kas pārkāpis Mozus bauslību, tas mirs bez žēlošanas. Diviem vai trim lieciniekiem liecinot, cik gan smagāku sodu jūs domājat pelnīs tas, kas Dieva dēlu minis kājām un derības asins, ar ko viņš svētīts, turēs par nesvētām un žēlstības garu nievājis, jo mēs pazīstam to, kas ir sacījis. Man pieder atriebšana, es atmaksāšu un atkal tas kungs tiesās savu tautu. Briesmīgi ir krist dzīvā Dieva rokā. Ebreju autors raksta, ja mēs, tad viņš arī bija uzmanīgs pret to, lai nenotiek ar viņu tā, kā var notikt ar cilvēku, kurš ir iepazinis jau patiesību. Tad te ir runāts par ticīgiem cilvēkiem, kuri sāk atkāpties no Dieva, kuru sirds sāk apcietināties ar grēka viltību. Un te rakstīts, ka ja mēs pēc patiesības atziņas saņemšanas tīši grēkojam, tad neatliek vairs upuris par grēkiem. Tātad cilvēks dzīvo grēkā. Un Dieva gars uz viņu runā, ka tas Dievam nav tīkams, bet viņš turpina darīt to, viņš ir nodevies miesas kārei, viņš dzīvo pēc miesas, un Bībelē teiks, ja mēs dzīvosim pēc miesas, mēs mirsim. Un tāpēc te ir rakstīts, cik gan smagāku sodu jūs domājat, pelnīs tas, kas Dieva dēlu minis kājām, tad šim cilvēkam vairs nav attiecības ar kungu Jēzu. Viņš netura kungu Jēzu svētu savā prātā, savā sirdī. Un tālāk ir teikts, un žēlastības garu nievājis. Tātad svētais gars runā, cilvēks neņem vērā to. Tad viņš apklusina šo te balsu. Un priekš tāda cilvēka ir tikai priekšā tiesa, kā šeit ir rakstīts. Briesmīgi ir krist dzīvā Dieva rokā. Tātad mēs visi stāsimies Dieva troņu priekšā, un tāpēc, ja šeit mēs esam Dieva rokā un mēs esam paklausīgi, tad no šīs rokas mūs neviens neizaks. Tātad mēs atrodamies drošībā, bet ja mēs gājām pret, mēs gājām prom, mēs nedarījām to, ko mums Dievs teica, mēs viņa asinis minām ar kājām, tad mēs viņus neturējām par svētām. Tātad tas mums bija vienalga, ko kungs Jēzus, kāds ir viņa prāts. Un tad ir tā, ka šī roka mūs sasniegs. Un tad šī roka būs jau nevis žēlstības roka, bet būs tiesas roka. Tāpēc, lai Dievs palīdz, lai Dievs svētī, lai tu, kā šeit tālāk 38. Pantā ir rakstīts, bet mans taisnais no ticības dzīvos, bet uz to, kas atkāpis manai dvēselei, nav labs prāts. Tātad, lai tu esi taisnis, lai tu skaties uz Kristus taisnību, tātad uz to, ko viņš ir izdarījis priekš tevis, lai tu dzīvo ticībā un lai tu neatkāpies neviena sola. Varbūt tevi grūti, varbūt ir kaut kādi grēki izdarīti, tad zini to, ka Jēzus ir mūsu grēku izpircējs. Un kā rakstīts arī 1. Jāņa 2. Nodaļā, 1. un 2. Pantā, mani bērniņi, to es jums rakstu, lai jūs negrēkot. Un ja kāds krīt grēkā, tad mums ir aizstāvs Tēva priekšā Jēzus Kristus, kas ir taisnis. Viņš ir mūsu grēku izpircējs, ne tikai mūsu vien, bet visas pasaules grēku. Tāpēc Dievs dod mums izeju, Dievs dod mums cerību, Jēzus ir mūsu durvis, un arī 1. Jāņa, 1. Nodaļā, 9. Pantā teikts, ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticams un taisnis, ka viņš mums piedod grēkus un šķīst mūs no visas netaisnības. Tāpēc, lai Dievs tevi svētī, lai tu esi uzvarētājs par miesu, par grēku, par šo te pasaules garu Jēzus spēkā. Jēzus žēlistībā un lai svētais gars tevi tālāk vada šai Jēzus uzvaras gājienā. Lai Dievs tevi svētī, visu labu!